Es gribu pievērst uzmanību, varbūt jūs palaidāt garām. Šonadēļ, manuprāt, bija brīnišķīgi interesanta ziņa par kokaīnu un valsts ieņemumu dienestu. Tātad, varbūt jūs atceraties, pirms pāris gadiem Koknesē tika aizturēta Latvijā lielākā kokaīna kontrabandas krāva, 2 tonnas kokaīna, tīra kokaīna, pat aiz no Ekvadoras, 2 tonnas. Izmeklēšanas laikā tagad gan jau skaits ir sarucis tur līdz kaut kādām 1,7. Džeki kaut kur ir pazaudējuši dažus 100 kilogramus, kas vispār arī ir ievērības cienīgs. Fakts, var jau šņaukt, neviens nav pret, ka saka, neiebilstu, bet 400 kilogramus. Labi, ne par to tagad stāsts. Stāsts par ieņemumu dienestu. Tātad miljards, pēc pašas policijas aprēķiniem, kravas vērtība 1 miljards eiro ielas vērtība. Tagad apsūdzības pabeigts. Tagad mēs uzzinām, ka no 6 apsūdzētiem 4 ir bijuši valsts ieņemumu dienestu darbinieki, kas patiesībā ir tie, kuri organizējuši visu šo te, teiksim tā, diezgan būsim visu cieņu, diezgan ievērojamo narkotiku tranzītu. 4 valsts ieņemumu dienesta darbinieki. Miljards. Un pie tām tur visāds nianses, tur ir vēl 2 apsūdzēti par atmazgāšanu, un tas periods, par kuru apsūdzēti tie, ir diezgan ievērojami garāks. Tas viss ļauj netieši domāt, ka gan jau diezgan droši nebija pirmā kraviņa tāda pa miljardu. Gan jau, kā saka, biznes bija gadiem attīstījies, gadiem audzis, un tā tikai izaudzis līdz tādam apjomam. Tādi mums valsts ieņemumu dienestu darbinieki, bet tas nav viss, ko mēs šomēnes uzzinājām par valsts ieņemumu dienestu. Liels skandāls bija par to, ka no uzņēmēja Ramoliņa, restīvi izspieduši 100 000 kukuli par to, lai izbeigtu lietu. Tātad tur safabricētas lietas. Tas ir tikai tātad dažas lietas, ko mēs tagad esam uzzinājuši pēdējā laikā par to, kādi cilvēki strādā, kāda iestāde brīnišķīgi ir valsts ieņemumu dienests. Un no šīm lietām dažām mēs varam droši vien nedaudz spriest par to visu bandītismu, korupcijas, tirgošanās ar ietekmi un noziedzības apmēru šīm iestādē. Protams, ka arī pilnīgi noteikti, ja ir runa par miljardiem un tāda mēroga, un kur katrs kukulis, teiksim, sākās ar 100 000 vai, restīvi, tas summas tādā garā figurē, skaidrs, ka tas tiek piesakts, un tur ir atbalstītāji visaugstākā līmenī. Ieņēmu dienas ģenerāla direktora Jaunzemu tika atstādināt īsti pirms vēlēšanām. Es prognozēju, ka būs tūlītās pēc vēlēšanām liela mēģinājuma viņa atjaunot darbā. Es pat pieņemu, ka viss tas, ka vienotība diskvalificēja Reiru, kurš atlaida Jaunzemi uzreiz vēlēšanu naktī, vispār neko vēl neviens nezinot, paziņoja, ka, teiksim, tāda karjeras nevar būt ministrs, nebūs vairāk no vienotības. Labi, lai vai kā. Vienkārši te daudzi gudri runā par korupciju, par visu kaut ko, kaut kādus oligarhus sem pensijā, vispār nezinu, kaut kādus. Tur piesauc, ja tur cīnās ar kaut kādiem mistiskajiem korumpantiem. Ieņēmumu dienestā tikmēr savavricētas lietas. Yes! Kukuļu izspiešana, yes! Kukuļu ņemšana, protams! Miljardu vērta kontrabanda, protams! Jā, viss notiek tāda mums brīnišķīgi. Es tāda nevienam tā īpaši, nekāda rezonās.